tas, ko ir izdevies sasniegt līdz šim, tas pavisam noteikti nav bijis viegls ceļš. Taču tajā pašā laikā nav nekāda pamata par to žāloties vai sūdzēties, jo tas ir absolūtā vairākuma gadījumu un dzīves situācija ceļš, ko es pats esmu izvēlējies. Neapzināti uzņēmējdarbība un dzinulis darīt lietas man līdz sekoja kā piemērs jau no diezgan agra vecuma, kad es redzēju savu vecāku, šo te pāreju no algotu darbinieku lomas uz savu interešu virzīšanu iztikas pelnīšanas jomā. Un laikam jau pat pirms uzsāku gaitas savā augstskolā un pirmajās darba pieredzēs dziļi sevi jūtu to un zināju, ka ātrāk nekā vēlāk nonākušu pozīcijā, kad būšu gatavs sev teikt, ir laiks iet pilnībā pastāvīgi savu ceļu, darīt to, kam es pats ticu, strādāt pašam priekš sevis, nevis kāda cita paspārnē. Un tad jau tālāk viss šie te mazie dzīves notikumi un līkloči, atskatoties atpakaļ, gluži kā tādi loģiski puzles gabaliņi salikās. Bet, protams, ka to vienmēr ir daudz vieglāk saprast, analizēt un to bildi apkopot, skatoties atpakaļ, nevis uz priekšu. Jāsaka laikam, ka viens no būtiskākajiem faktoriem bija tas, ka jau pamatskolas un vidusskolas laikā nāca šī te dabīgā vēlme un gatavība spērt solis priekšu un uzņemties atbildību un nebaidīties kļūdīties, kad varbūt liela daļa citu manu līdzgājēju tas dzinulis nebija. Vai nebija tik spēcīgs. Un tā laikam viena filozofija, ko jau diezgan agrā dzīves posmā sapratu, bija tas, ka tikai darot pēc iespējas vairāk un dažādākas lietas, tu kā cilvēks saproti, kas tad ir un kas tad nav tavs priekš tevis. Un tas, kas tev motivē darīt arvien vairāk, tālāk, gudrāk un apjomīgāk. Un, jā, tikai salīdzinot šīs te savus dažādas darbu un projektu un visādi citu veidu pieredzes, es varēju saprast, ka tas, kas ir, tas mans ir darīt praktiski jebkuru lietu tā, kā es to redzu pareizi, jo kad esmu atradies savā dzīves gaitā pozīcijās, kur mans skatījums ir būtiski atšķirīgs no tā, ko varbūt man kāda augstāk stāvoša cilvēka ir uzstādījuši un norādījuši, tas bieži vien ir rezultējies tajā, ka ilgas šajā vietā vai lomā vai projektā vai kas vien tas būtu, cilvēcīgi neesmu spējis uzkavēties, varbūt kaut kādās bižos tas ir bijis pacietības trūkums, kas ar laiku, protams, ir kvalitāte vecākam un nobriedušākam paliekot, kas ir attīstījusies. Bet jā, vienkārši atrodoties dažādās nesaistītās situācijās, lomās, notikumos un projektos, tas ir bijis tas, ko sevi atskatoties un reflektējot, es esmu sapratis, ka ja man ir tei neierobežot rīcības brīvība, darīt, sasniegt, kļūdīties, mainīt lietas, balstoties uz pieredzēm, tas ir tas, kur es visvairāk jūtos kā savā īstajā vietā. Jo atkal atskatoties uz to, kā es nonācu tur, kur es atrodos šodien, tas bija tādu mazo momentu likumsakarību un zināmā mērā veiksmas faktoru visu šo lietu kopums.
Un vienmēr esmu ļoti dziļi ticējis, ka veiksmi sako tiem, kas dara un nevajadzās kļūdīties un iziet no komforta zonas. Un jā, tas laikam pirmais būtiskais moments manā dzīvē bija, kad nāca iespēja diezgan strauji un negaidīti doties uz lielu izaicinājumu ārzemēs. Un šis lēmums bija jāpieņem diezgan ātri, vēl pat nezinot detaļus un nesaprotot daudz tās nianses, ko es atklāju pēc šīta notikuma nākamo nedēļu laikā, jau dzīvi sevi es jūtu, ka jā, tas ir kaut kas tāds, kas manā gan tajā brīdī no dzīvē piepildījumu, gan visticamāk manā tālākajā attīstībā, izaugsmē un dzīves gaimā kopumā spēlēs būtisku lomu. Un tad jau atkal darot šīs lietas, kurās iesaistījos, ar atvērtu prātu un skatījumu uz dzīvi, tās viss lietas, tā teikt, pašas pa sev plauktiņiem salikās un veicot kaut kādus subjektīvos novērojumus un no tiem izvērtošos lēmumus, šī te darbības nozara, kur atrodos šodien, pati pie manis tā dabīgi atnāca. Tas, kas mani atveda atpakaļ no saulainas, patīkams, visā veidā ērtas dzīves, vienā no, kā man pašam patīk to uztvert labākajām pilsētām pasaulē, no Barcelonas uz mājām, lai sāktu darboties ar savu projektu un uzņēmējdarbību otrpus planētai. Tas nebija viens faktors, tas bija apstākļu kopums, gan personīgās dzīves līkloči, gan profesionāls dzīves aspekti, bet laikam jau tas pats galvenais moments bija saistīts ar to, ka projekts un uzņēmums, kurā es tajā laikā darbojos, piedzīvoja daudz pārmaiņu, tai skaitā īpašnieku un no tās izrietošās kultūras faktoru pārmaiņas. Un jā, diezgan ātri es sapratu, ka kā profesionāls un kā cilvēks es jūtos ierobežots ne savā vietā. Atsevišķi mani principi un uzskati gan par dzīvi, gan par to, kā darīt lietas profesionālā jomā arvien vairāk sāk nesakrist ar šiem tā cilvēkiem, kas noteica kopējo virzienu uzņēmumam. Un jā, kad tas man pašam kļuva skaidrs, tad jau arī šis mans personīgais skatījums uz to, kas tālāk, ko nākamo kļuva daudz izteiktāks. Un gribētos teikt, ka šajā gadījumā tas bija tieši tik vienkārši, kas meklē tas atrod, kad pie manis atnāca šī te iespēja, ko es novēroju, tad jau tas lēmums bija diezgan viegls un vienkārši neskatoties uz kaut kādiem materiāliem klimatu un citiem dzīves vērtības apstākļiem, kas varbūt Spānijā ir savā ziņā patīkamāk un pievilcīgāk, kā tas varētu būt Latvijā vai kaut kur citur pasaulē. Jau pirms atgriešanās Latvijā man bija skaidrs, ka šī te nozara, kurā es atrados finanšu tehnoloģijas, kopumā man ir ļoti saistoši un pievilcīgi, jo tur ir liela dinamika un finanšu nozara kā tāda ir, gribētos teikt, diezgan pateicīga no tās perspektīvas, ka ir visnotaļ maza iesaiste ar dažādiem loģistikas aspektiem. Ja tiek strādāts ar naudu un finanšu produktiem, tad nav jādomā par aspektiem kā transporti, fiziskās loģistikas un daudz citas tamlīdzīgas lietas. Un vienlaikus ar šo savu pieredzi un laiku Spānijā, kad es jau sapratu, ka ir jāsāk raudzīties uz jauniem apvāršņiem, bija lieliski iespēja saskarties ar pavisam nezināmām valstīm, kas ir iedzīvotais skaita ziņā milzīgas, dažādu dzīves apstākļu, ekonomiskās attīstības un citu aspektu ziņā daudzus gadus aizmugurē, šeit pašai Spānijai vai Latvijai vai daudzām citām, kā mēs to varētu
nosaukt attīstītām valstīm un ekonomikām pasaulē. Un tad jā, saliekot šos te gabalus kopā, sapratu, ka esmu attīstījis diezgan plašu kompetenci finanšu pakalpojumu nozarē tiešsaistē. Sapratu to, ka šīs te valsts, kur man bija iespēja iedziļināties, ir ar neaptveramu potenciālu tajā, kā tās attīstīsies nākamajās desmitgadēs dažādos virzienos, ir tīpaši ekonomikas izaugsmē. Un, jā, un tajā brīdī es jūtos gatavs tam, ka ir laiks pilnībā strāstāties savu kājām, strādāt pašam priekš sevis, laikt nezināmajā, jo nekad man nav bijusi tāda situācija, ka es šaubītos par saviem spēkiem vai ieraudzīt problēmu un domāt, ka tā nav atrisināma. Un jā, tad, kad cilvēkam ir fokus un apņēmība, praktiski neviena lieta nav neatrisināma manā ieskatā. Tad tas, ar ko nodarbojos un nodarbojas mūsu uzņēmums, ir finanšu pakalpojumu un produktu salīdzināšana tiešsaistē daudzās attīstības valstīs pasaulē. Tad, ko mēs varam nosaukt attīstības valsts, tas ir ekonomikas, kur dažādi dzīves apstākļi un aspekti ir mazāk attīstīti iepakaļ. Un no tāda makroekonomikas perspektīva ir vienlaikus diezgan lielas optimistiskas prognozes uz to, kā šīs valsts attīstīsies nākamajos 10, 20, 50 gados un kādu lomu tas spēlēs pasaules dienas kārtībā. Un tad attiecīgi šīs te mūsu novērojums un vienlaikus lielā likme ir uz plaši apdzīvotām lielu populāciju valstīm. Konkrēti šobrīd var minēt vietas kā Filipīnas, Vietnama un Meksika, tuvākajā laikā arī Indija, kur mēs redzam, ka finanšu pakalpojumi vēsturiski ir tikuši nodrošināti un cilvēkiem piedāvāti ne tajos optimālākajos veidos, lielākoties klātienē. Un pārliecība, kas ir man un mūsu komandai, ir, ka tas nav jautājums jā vai nē, bet tas ir laika jautājums, kad šīta pārei un transformācija uz optimālāku, efektīvāku, visām iesaistītajām pusēm pateicīgāku un izdevīgāku šo te darījumu veikšanu pilnībā digitālā vidē notiks. Un tad, lai arī tas varbūt nav šis te izteiktais novērojums vēl šodien, mēs liekam ļoti lielu likmu un pārliecību uz to, ka tajā brīdī, kad šī te digitālā transformācija finanšu pakalpojumos minētajās valstīs uzņems apgriezienus, mēs ne tikai par to domāsim, bet mēs jau šajās valstīs būsim ar abām kājām stabili uz zemes un varēsim gūt ļoti lielus panākumus un iegūmu no tā, ka šis te pamats jau ir izveidots. Mūsu komanda šobrīd jau vairāk kā 40 cilvēki ir 8 dažādās valstīs. Un tas, protams, ir ļoti izaicinoši. Ar to ir iziet cauri daudzkam, ir bijuši neskaitāmi izaicinājumi, problēmas, situācijas un šī te tā teikt, ja tu varētu tā nosaukt mācību enciklopēdiju par to, kā strādāt ar dažādām kultūrām, mentalitātēm un dzīves uzskatiem, kas savstarpēji atšķiras ļoti kardināli, ir nu, jau izveidojusies mums vērāņemam uzņēmumu mikšanai. Un lai arī mēs augam un paliekam arvien internacionālāk, multikulturālāk un ik pa laikam parādās kāds jauns gabaliņš uz globus, kur mēs varam atzīmēt un pateikt, arī šeit tagad atrodas kāds no mūsu komandas. Tie pašā laikā mēs esam nonākuši pie tādām atklāstumēm, ka svarīgākās lietas ir tās vienkāršākās. Skaidri ar pietiekamu regulārtāti cilvēkiem pateikt,
kas ir tas, kas mēs esam un gribam būt, un kas ir tas, kas mēs neesam un nebūsim, kas ir mūsu mērķi, kāda ir mūsu principi un vērtības, kā mēs savstarpēji sadarbojamies un šiem mērķiem virzamies. Un esot iekšā jaunu lietu radīšanā un būvēšanā, tas absolūtā vairākumā gadījumā no malas liekas tik ļoti pašsaprotami un vienkārši, taču tad, kad tu ieej iekšā šajā te trakajā kāmīša ritenī un lietas un problēmas un ātrumi auga eksponenciāli, tad tas šķietami fundamentālās un vienkāršās lietas viņas diezgan viegli aizmirstās, paslīd garām un kaut kur zem tepiķa paslīd, ja to varētu tā teikt. Un jā, nu tas ik pa tādam pusotra divu gadu ciklam, ja es tagad atskatos uz mūsu uzņēmumu šiem tā nepilniem 5 gadiem, ir bijis tāds ceļojums, kad mēs ar maniem partneriem apsēžamies, paim pāris soļus mentāli atpakaļ, atskatāmies uz to lielo bildi, un viens otram acīs skatoties varam pateikt, šo te palaist garām vai ignorēt vai nepievērstam pietiekam vērību, nu kā tā var? Kā mēs varējām kaut ko tik muļķīgu izdarīt? Bet dienas beigās tie ir tie momenti, kad tu visvairāk kā profesionāls un kā uzņēmējs audz manā ieskatā. Izdegšana laikam jau manā gadījumā ir lieta, kas kaut kad uz dzīves posmos ir vairāk bijusi, ja viņa ir bijusi saistīta ne ar profesionāliem apstākļiem. Protams, ka tā ir lieta, kas ir laiku pa laikam novērot cilvēkos apkārt, vai tie būtu kādi kontakti vai paziņas vai rētos gadījumos arī kādi bijušie vai esošie kolēģi. Bet tā pa īstam profesionāli šķiet, ka izdegšana ir kaut kas priekš manis tāls un nesaprotams, jo es jūtos tiešām komfortabli un vienlaikus azartiski tajā, ko es daru. Tas, ko ir izdevies sasniegt līdz šim, tas pavisam noteikti nav bijis viegls ceļš. Taču tajā pašā laikā nav nekāda pamata par to žāloties vai sūdzēties, jo tas ir absolūtā vairākuma gadījuma un dzīves situācija ceļš, ko es pats esmu izvēlējies. Un tā tas ir. Jebkuram uzņēmējam, jebkuram cilvēkam, kurš savā dzīvē ir gatavs uzņemties papildus atbildību un nosprost mērķus, kuru sasniegšanai viņš viņu pat ir virsvadītājs. Un ja tā jādomā par kaut kādiem saviem konkrētiem mērķiem, laikam jau jāatzīst, ka es nekad tā īsti neesmu bijis cilvēks, kurš pirms jaunā gada vai kādā citā zīmīgā brīdī atver pierakstu plociņu un pierakstu lietas, kas tad ir man sasniedzamie mērķi nākamgad vai pēc 3 vai pēc 5 gadiem. Šīs lietas, laikam, man vairāk ir nākušas spontāni un tad, kad tās atnāk, tu zini, ka tā ir tā tava nākamā ziemeļzvaigzne. Protams, ja mēs runājam par uzņēmumu vai kādiem konkrētiem projektiem, tur šī filozofija un pieeja ir krasti citādāka un tur ar šādu brīvā stila peldējumu pieeja, to tā var nosaukt, ir gaužām citādi. Pēdējā laikā lielākoties sapņoju par savu ģimeni, par savu
atvesa, kas ir dzīvē parādījusies pirms nepilniem pāris gadiem. Un ja mēs runājam par tādu nomodas sapņošanu, tas jau laikam aiziet atpakaļ uz gan to, kas man pašam ir bijis agrā vecumā, gan to, kas visticamāk lielai daļai no mums ir nodrošināt pēc iespējas labākus apstākļus saviem tuvākajiem, savai ģimenei, izdarīt visu, lai nākamā paudze man pārspēj, viņiem ir platforma un viss pēc iespējas nepieciešamais, lai šis starta grūdienis būtu tam pienācīgs. Laime ir tāds jēdziens, kuru definīciju laikam būtu grūti atrast, par to būtu jāpadomā ilgāku laiku, taču kopumā vadoties pēc sajūtām un abstrahējoties no dažādiem ikdienas kalniem un lejām, es pavisam noteikti sevi saukt par laimīgu cilvēku, jo tas pamatvērtības, kas ir ģimene, kas ir iespēja darīt lietas, kurām es ticu un būt daudzās ziņās dzīvē neatkarīgam, tas man ir. Un ja kādā brīdī es saprotu, ka manai laimei ir nepieciešams kaut kas vēl, tur šī te pieeja manai mērā bijusi pragmatiska. Ja tas tiešām tev kā cilvēkam ir svarīgi, tu sapratīsi, kā šo te lietu sakārtot, sasniegt. Un tad jau tas viss atlikušais ir darīšanas jautājums manai skatā.